Netradicionālā gaisotnē Barkavā izvadīti starptautiskie basketbola mači, kas sīvā un aizrautīgā cīņā iesaistīja visu trīs Baltijas valstu spēlētājus. Cīņas ļoti spraigas un visas komandas ir vienlīdzīgas. Es ceru, ka arī spēlētājiem ļoti patīk šis pasākums. Un skatītāji, kā skatos atbalsta komandas, viss ir ļoti forši, viss ir ļoti labi. Kā atklāja Aleksandrs Šrups, tieši basketbols ir viens no iecienītākajiem barkaviešu sporta veidiem. Mums ir pārsvarā basketbols, volejbols, vasarā kaut kurā brīdī futbola vēl uzspēlē, bet kā zālē. Zālē pa lielam notiek divi sporta veidi, kuri pamatā arī visu laiku iedzīvotāju vidu. Zāle ir apmeklēta vakaros un sūdzēties nevar. Tad barkavieši aktīvi sportisti? Protams. Neko citu pateikt nevaru, viņi ir ļoti aktīvi. To ietekmē arī pērn realizētais lauka atbalsta dienesta projekts, kā ietveros Barkavas sporta zāli ieguva jaunas un mūsdienīgas aprises. Atjaunojam tribīnes, grīdu un jaunas grozas, tīklus. Un pēc šī notikuma mums sporta dzīve ir attīstījusies vēl vairāk, jo viņa bija arī aktīva pirms tam. Mums tagad notiek regulāri volejbola čempionāti, jo mēs varam uzņemt vairāk komandas. Kā redzat, jau otro gadu pēc kārtas ir starptautiskas basketbola čempionāts, kas ir iniciatīva vienam no mūsu vietējiem puišiem, kas mācījās Igaunijā uzaicināt komandu šajienī. Tā ir laba tradīcija kļuvusi. Cik es atceros, cik es šeit dzīvoju, vienmēr ir bijis basketbols topā, vai ne? Redz, man ir bijusi tā iespēja uzaicināt savus draugus no Igaunijas, no kaimiņu valsts, kur es arī studēju. Līdz ar to ir kolosāla sajūta, ja draugi var atbraukt pie tevis ciemos uz tavām mājām. Un šogad mums arī ir unikāla situācija, kad arī Lietuvas komanda ir tāpēc. Visi baigi forši Barkavā ar Barkavas basketbola svētki šodien un viss izdodās. Tā kā sacensības aizritēja tieši Mārtiņdienā, netradicionālāku un jautrāku notis īvajos mačos ienesa vietējā folkloras kopamādava, spēles starplaikā godinot gan pašu Barkavas pārvaldes vadītāju, gan komandās spēlējošos Mārtiņus. Sadarbība ar sportistiem mums nav pirmo reizi šovasar arī. Šovasar mums bija miera skrējiens, un tad mēs arī sagaidījām, praktiski bijām starptautiska pasākuma atbalstītājas. Kāda bija šodien sajūta kopā ar basketbolistiem iet rotaļās? Ļoti jauka, jo kā gan citādi, jo mums taču pārsvarā dāmas, ja, un tur ir tik daudz vīriešu, tā ka tā sadarbība jātīsta. Jāpiebilst, ka uzvarētāja Lauri šoreiz mājiniekiem Barkavas pagasta komandai, kam finālā izdevās pārspēt mūsu kaimiņus īgauņus. Trešajā vietā ierindojās madonieši. Nākamās spēles Barkavā paredzētas jau decembrī, kad iecerēta tradicionālā Ziemassvētku kausa izcīņa.